Re! Viss ēters ir te! Aglonas novada dome sadarbībā ar drošības dienestiem lēmusi, ka vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkos 14. un 15. augustā. Bazilikas tumā nenotiks tirdzniecība un tāpat būs liegt vairāk turismu pakalpojumi. Lai arī pirms un pēc svētku galvenajām dienām tirgoties drīkstēs, interese par to ir maz un pagaidām atļaujas nav izsniegtas. Plašāk Latgales kolēģi. Jaunākais Aglonas noda domes rīkojums, kas saistīts ar jau nākamnedēļ gaidāmajiem vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkiem, paredz, ka 14. un 15. augustā Aglonā būs liegta tirdzniecība. Paredzot, ka daļa pilsētas viesu uz svētkiem dosies tikai iepirkties, nolemts izvairīties no drūzmēšanās pie tirgotāju teltīm un tā ievērot visus valstī noteiktos pulcēšanās ierobežojumus. Lai varētu nodrošināt valstī Covid pieņemto lēmumu izpildīt. No tirgotāju puses interese bija ļoti liela jau no paša jūnija. Zvanīja un interesējās. Šobrīd intereses par tirgošanu tikai 13. vai 16. tomēr nav. Jo arī tirgotāji saprot, kad apmeklētāji skaits 3000 vienā pasākumā, tas ir ļoti maz. Pagaidām tirdzniecības atļaujas nevienam nav izsniegtas. Aglonas bazilikas teritorijā sastaptie turisti tomēr uzskata, ka pirmās nepieciešamības produktiem vajadzētu būt pieejamiem tuvāk svētku norises vietai. Paši svētkus vēros attālināti. Mums jau televīzija aicina nebraukt visus. Nē, šogad nebrauksim noteikti, bet no šeit ir ļoti skaisti, ļoti sakots. Tiešām fantastiska vieta. Apmeklētājiem, kad, teiksim, ūdenim, saldējumu un elementārām uzkodām ir jābūt pieejama visur. Es esmu par to, ka jābūt uzmanīgi, jāievērot distanci. Jā, higiēnas prasības visas jāievēro. No Siguldas atbraucam uz Latgali. Šovasar pieaugot turistu interesē par vietējo turismu palielinājies arī Aglonas apmeklētāju skaits. Pašvaldība pārrobežu projekta gaitā jau otro gadu nodrošina katamarānu, subdēļu un ūdens velospēdu nomu bez maksas. Un lai vismaz svētkos mazinātu cilvēku plūsmu, arī šis pakalpojums 14. un 15. augustā nebūs pieejams. Domes lēmumu atpūtas centrā vērtē atzinīgi. Nu, es domāju, ka pareizi. Kaut kur ar jūnija vidu, Nu, tas trokums arī sociāli skaist, to saucu par mūsu Spāņu. Spāņa, laikam, tik tur tā ir, kā ir. Bet šeit ir dienā pa 200-300 apmeklētoju, kas tikai izmanto inventāru, plus vēl vienkārši peļģīs. Svētku norises laikā pašvaldība mudina arī vietējos uzņēmējus būt atbildīgiem un laikus izvērtēt telpu platību un cilvēku skaitu, kas tajās var uzturēties vienlaicīgi. Policijas pārstāvji solīja, kad brauks uz visiem mūsu 15 uzņēmumiem, kas šeit ir, nu, kas tādā vai citādā veidā svētkos tomēr darbosies un teiksim, sniegs to informāciju un arī palīdzēs. Varbūt, ka patiešām varam lūgties arī attālināti, jo, nu, teiksim, baznīcas pārstāvi solīja, kad gan citās baznīcās, gan arī pa televīziju šis pakalpojums būs pieejams. Nu, paldies Dievam, mūsu novads ir vesels, un mēs tā kā arī gribētu, lai pēc 15. augusta viņš paliek tāds pats. Lai mazinātu pulcēšanos arī pašas bazilikas teritorijā, svētku dalībnieki līdz ar ieieskartēm aicināti līdzi ņemt arī sveces, nevis iegādāties tās pēdējā brīdī, Aglonā vai veikalos pa ceļam. Ausmas Prukte ar Visgailums, Latgales reģionālā televīzija.